Skatoties šeit, mēs redzējām, ka sporta zāle patiesībā ir jau atklāta. Mēs redzam to, ka mazajiem, pavisam mazajiem mūsu sportistiem, mūsu nākotnes zvaigznēm šī sporta zāle jau patīk. Šis priekš Latvijas valsts mežiem ir olimpiskais mēnesis. Šī sporta zāle te būs veselu mēnesi, līdz pat 17. augustam. Un tā sporta zāles ideja ir aicināt visus, arī Rīgas iedzīvotājus, sportot pēc iespējas vairāk mežā. Mēs esam bieži dzirdējuši no olimpiskās komitejas to, ka daudzi sportisti nāk no laukiem, īpaši tie, kuri vajadzīgs daudz spēka, piemēram, bobslejisti, un bieži tie ir arī dažādi citādi spēki, daudz prasoši sporta veidi dalībnieki. Bet kāpēc? Tāpēc, ka viņi trenējas daudz, ekvionāk, tāpēc, ka viņi trenējas daudz šādā te dabas sporta zālē, īstā dabā mežā. Šeit rīdzinieki un rīdzinieki bērni to var pamēģināt darīt šeit pat Vērmaņu dārzā.